Vasaras sākumā kādi nezināmi vandaļi Lībānu novada domei nodarījuši teju pustūkstoti latu zaudējumus, bojājot pilsētas apstādījumus un citus vides objektus. Iedzīvotāji negodprātīgās rīcības dēļ nodarīti šādi zaudējumi par izraktajiem ziediem pilsētas apstādījumos 200 latu, par nolaustajiem kociņiem 74 lati, izdomalēto reklāmas stendu 32 lati, kā arī aizvadītajā dienaktī parkā pie Lībānu atbrīvošanas pieminekļa izdauzīti 3 laternu aizsargstīkli tā sabojājot kopumā 120 halogēnās lampas, kā arī tika aizlausta viena lapegle, pašvaldībai nodarot zaudējumus vēl 190 latu apmērā. Runājot par regulāriem apstādījumu bojājumiem, Lībānu novada domes galvenā arhitekta stāsta, ka tos visticamāk ļaundari izmantojot savu īpašumu dekorēšanai, jo stādi nav izrauti, bet gan rūpīgi izrakti. Skatoties pēc šiem postījumiem, kas nodarīts, nu noteikti zinoši, kas pazīst staugus, ja, un nav zakts tā haotiski, ja, ir zakta krāsa noteikta, un varbūt arī viņš tur ir kaut kur ieplānojis, ir cita krāsa vēl nozakta. Lībānu novada domes galvenā arhitekta Inga Ancāne stāsta, ka krīzes laikā būtu saprotamāka maizes zakšana, nevis pilsētas apstādījumu un vides objektu postīšana. Mēs plānojam daļēji atjaunot, jā, un vienu daļu varbūt mēs arī atstāsim ar tādu nolūku, lai arī redz tas zaglis, jā, varbūt viņam atmozīsies sirdsapziņa, jā, un redzot savu postījumu, jā, viņam varbūt nākošais necelsies roka un zakt šos stādījumus. Tāpat pilsētas galvenā arhitekta izsaka arī kādu aicinājumu visiem iedzīvotājiem. Mans novēlējums ir pilsētniekiem sargāt, jā, un tomēr mēs radām to smukumu, jā, un cenšamies gan dome, gan komunālā saimniecība.